Daugavpils 3. vidusskola pieņēma lēmumu atteikties pašiem organizēt bērnu ēdināšanu un nodot šīs tiesības vienai no privātu firmām. Tas arī kļuva par iemeslu rīkot iepirkuma konkursu, kuras iniciators bija pati mācību iestāde. Pamatojoties uz konkursa nolikumu, pretendentiem vajag iesniegt savus piedāvājumus līdz 11. decembrim. Bet spriežot pēc visa, konkursa var būt aizvērts, jo šī konkursa nolikums neatbilst iepirkuma uzraudzības biroja rekomendācijām. Vēl viens fakts, kurš izbrīdināja Jāni Dukšinski, ir tas, ka konkursa nolikumā nav tāda punkta kā pretendenta darba pieredze. Savukārt izglītības pārvaldes vadītāja Marīna Supova uzskata, ka darba pieredze pretendentam, kas organizēs skolēnu ēdināšanu, nav galvenais kritērijs, tāpēc nav obligāts. Manuprāt, šī ir vienkārši mākslīgi radīta situācija. Jo Daugavpils 3. vidusskola ir tiesīga pati veikt iepirkuma procedūras, un šobrīd ir izveidota iepirkuma komisija, kur ir izstrādājusi iepirkuma nolikumu. Nolikums ir saskaņots ar izglītības pārvaldes juristiem. Nolikumā nekādu pārkāpumu nav. Tā ir skaitā arī tas strīdīgais jautājums, vajadzīga pieredze pakalpojumu sniedzējiem vai nav vajadzīga, arī ir likuma ietvaros. Tomēr tieši darba pieredze bija galvenais kritērijs, lai 10. vidusskolā izvēlētos uzvarētāju, kurš nodarbosies ar bērnu ēdināšanu organizāciju. Tādā gadījumā kāpēc citas mācību iestādes ignorē šo faktoru? Pieredze pakalpojumu sniedzējiem nav tas noteicošais kritērijs. Un šobrīd skola izlēmusi, ka viņa šo kritēriju arī nelietos. Es gribētu pievērst uzmanību, ka iepriekšējos iepirkumos, kur izglītības pārvalde minēja kā vienu no kritērijiem pieredzi, mēs arī saņēmām aizrādījumus par to, ka to nevajadzētu darīt. Līdz ar to nedarām. Tātad mums iznāk, ka vienā situācijā mēs to vērtējam kā svarīgu, citā situācijā mēs to nevērtējam kā svarīgu. Savukārt, pirmais pilsētas domes priekšsēdētāja vietnieks Jānis Dukšinskis, kurš pārvalda pilsētas izglītības sfēru, pieturās pie cita viedokļa un uzskata, ka turpināt šo iepirkumu būtu nepareizi.